Esiet sveicināti vēlreiz zemnieki, dāmas un kungi, zaļā kursa atbalstītāji, un kas ir droši vien, kas starp mūsu skatītājiem ir arī daudz tādi, kas pauž savas šaubas par tik bieži pieminēto diskursu lauksaimniecībā, lauksaimniecības ekonomikā un tajā, kas notiek pasaulē, droši vien arī kontekstā ar klimatu pārmaiņām. Bet šis ir tas brīdis, kad mēs faktiski nākamo stundu esam gatavi veltīt diskusijai, tāpēc man ir tas gods šeit sasveicināties ar klātesošiem diviem kungiem, kas ir studijā, tas ir Aldis Ločmels, zemnieks saimniecības kotiņa īpašnieks. Sveicināt, Aldi, jūs esat viens no tādiem lielākajiem sēklaudzētājiem. Integrētā saimniekošana jums arī dzen arī pazīstam. Es zinu, ka jūsu strateģiskajos plānos ir paredzēts kaut kas, kas ir saistīts ar bioloģisko saimniekošanu nenoliedzam. Esiet sveicināt ar Egils Seņkāns, mums pievienojas, kurš ir kompānijas Lesten, tad CIA Lesten valdes priekšsēdētājs. Jūsu pārziņā, tā teikt, ir, nu, kultūraugi. Nu, govis un ko tik visu jūs, godīgi sakot, nedarat, ja jums ir ārkārtīgi plašs tas portfels. Un man ir tas gods pieteikt, ka attālināti mūsu diskusijā šodien piedalās cilvēki, kurus jūs esat redzējuši, tātad Edvards Kušners, kurš izmantojot Zoom priekšrocības pievienojas mums, pārstāv Latvijas banku, un viņš ir arī ilgtspējas virziena vadītājs un padomnieks Centrālajā bankā Latvijā. Mums pievienojas Elita Benga, lauku attīstības novērtēšanas daļas vadītāja un agroresursu ekonomikas institūta pētniece. Sveicināti Bengas kundze, labdien! Pārbaudam sakars, sakiet mums kaut ko. Elita, mēs jūs neredzam, tikai vienīgi vārds un uzvārds. Nu, droši vien, ka ir pievienojusies, ticēsim uz vārdu. Un arī Liena Jansone, kuru jūs redzat droši vien kadrā, Zemkopības ministrijas attīstības atbalsta departamenta direktora. Sveicināti Jansones kundze, labdien! Nu, mikrofonu vajadzēs ieslēgt. Bet tomēr es gribētu sākt varbūt to sarunu ar to, par ko mēs šodien jau esam runājuši. Un vairākus gadus tas ir diskutēts ārkārtīgi plaši, un es tā domāju, nu, ja es būtu lauksaimnieks, kurš ir ieradis kaut kādā veidā saimniekot, sapratis, kas ir izdevīgi, kādā veidā, kas ir darāms, es gribētu teikt, ka, nu, attiecībā uz tām jaunajām nostādnēm es jūstos diezgan bailīgi. Un es gribu jautāt jums, kungi, kas ir tie lielākie izaicinājumi vai kas ir tās lielākās bažas, kas jums, kā, nu, lauksaimniekiem ar pieredzi ir šajā brīdī, kad mēs runājam par emisijas kvotām, par klimata neutralitāti, par pārēju uz vidē draudzīgu. Tāpat laikā jums, kā, nu, saimniekiem un īpašniekiem nenoliedzam, ir savas intereses, kas ir saistītas, piedodiet, ar vienkārši arī nopelnīt. Ja? Par ko jūs uztraucaties visvairāk? Mēs kā saimnieks, kur saimnieku Latgalē, tu pie Krievijas robežas un nostas 250 km, it kā bažas savā saimniecībā nejūtu, jo patīkšu kāpēc. 17. Gadā, kad bija Lietuvas, mums saimniecība bija, teiksim, viss iesēts, viss izdarīts, viss notiekās, 3000 hektāri, 2000 hektāri sēklu lauki, perfekti, augstas ražas, viss. Un tas viss, teiksim, aizgāja prom pa mūsu upi, pa Kuhvu, prom uz Krieviju. Ja? Un bija ļoti liels izaicinājums, kā noturēt saimniecību vispār. Lielu ieguldījumu, ienākumu nav, un tas ir beigas. Ja? Un 17. Gads man lika pārdomāt, varbūt tomēr mēs varam domāt kaut kā bišķi savādāk strādāt un strādāt ar mazākām izdevumiem, bet ar tomēr to, ko mums dod daba. Un tas ir tieši tas, ko tagad arī Eiropā mums saka, zaļais kurs. Es savā saimniecībā to neredzu. Vienīgais ir tas, kad ir vajadzīgi ļoti atkal jaunas tehnoloģijas, ja, dārga tehnika, kas ir lieljaudas un dārga, ja, un vēl kas ir zināšanas. Nu, bet citiem vārdiem, tad kā jūs tās zemesvītras izteiksme ir kāda? Jūs sakat pārēju uz, nu, to zaļo, vai citiem vārdiem Jā. Zaļo kursu ir neizbēgama tā notiks, bet ko jūs sakat, tas ir dārgi, tas būs dārgāk? Tas priekš manis tas ir dārgi tikai uz doto brīdi, lai investīciju posmā. Paldies jums, Aldi. Egili, ko jūs sakat no savas puses? Kā jūs jūtaties saistībā ar to, ka 2030. Gads, godīgi sakot, ir tepat? Šī zaļā kursa izaicinājums redzu varbūt diezgan tā ļoti uzmanīgi, jo man šķiet, ka gan Latvijā, gan Eiropā daļa no sabiedrības ir nepietiekoši informēti par agrobiznesa nozari kā tādu, jo ļoti daudz, kas balstās tāpat kā politikā, arī ekonomikā un šī nozare uz populismu, uz emocijām, uz katra izpratni. Nu, piemēram, kas ir populisms? Nu,
Nu, kas ir populisms? Nu, jūs ticat klimata pārmaiņām vai ne? Klimata pārmaiņa, tas, ka klimata katrai saimnieciskai darbībai, katrai dzīvībai ir ekoloģiskā nospiedums, ir pēda, tas ir viennozīmīgi. Mm-hmm. Bet jautājums ir, vai pētījumi, cik lielā mērā tas dod ietekmi uz vidi no katras darbības mūsu dzīvē. Nav jau pašmērķis tikai izvirzīt, samazināt pa 50 vai 30%, tur auga aizsardzību līdzekļus vai minerālmēslus. Tie ir ļoti, ļoti skaisti vārdi. Protams, ka tas ir jādara. Bet kas no tā būs? Kuri pētījumi, kuri zinātnieku vērtējumi? Kas notiksies ar to vidi un saimniecisko vidi? Jo tas, ka pašizmaksas augs, tas ir skaidrs ir. Izmaksas augs viennozīmīgi, ne tikai dārgām tehnoloģijām. Ja lētāks nekas nepaliks. Protams. Tas. Bet jautājums jau šobrīd jau ir tā, ka viena daļa no sabiedrības nespēja pietiekoši izvēlēties tos produktus, kas ir runājot par pārtikas precēm, mm-hmm. kuras vajadzētu lietot. Cilvēki bieži vien veikalos pērk tikai tās, kas ir akcijā un nevienmēr tos pašus veselīgākos. Nu, tā ir dzīves pieredze. Kas nākotnē būs? Nu, Eiropa, nezinu, var teikt, tie ir mani vārdi. Eiropa iešāva uz kājā, zināmā mērā politiskā nu, teiksim, ietekmē. Jo Eiropa zaudējusi to politisku ietekmi pamazām pa gadiem. Un es domāju, ar tādu zaļā kursa populismu var iešaut arī otrā kājā. Kas jo... jūs, nu, par ko jūs baidaties? Nu, mēs runājam par 2023. Gads, ko mums Rigonda Grieviņa vai ne, stāstīja. Vai ne, tur parādās jau tās pirmās programmas, tur ir ekoshēmas un tā tālāk. Nu, it kā liekas, nu, ka par kaut ko ir domāts, kaut kas atrisinās. Par ko jūs uztraucaties? Kas jūs dara bažīgi? Nevis uztraucot, bet es redzu, ja tas gribu vērst uzmanību, jau šobrīd zaļais kurs ir pamatā vairāk ir Eiropai. Šobrīd Eiropas tāds nu, domu gājiens. Bet, teiksim, jau šobrīd daudz produktu mūsu veikalu plauktos ir saražoti ārpus Eiropas Savienības. Paši produkti un izdevielas tiek lietotas, kur viņiem zaļais kurs nav un diez vai tuvākajos 100 gadi arī būs. Neticu. Nu, tās ir Turcija, tā ir Ukraina, kas nu, mums nāk produkts iekšā. Nu, pastīties, daudz konservi pat ražoti pēc Latvijas kompāniju pasūtījumiem, Latvijas šiltītēm. Uh-huh. Nu, mēs jau te varam, mēs varam ļoti pareizi, ļoti godīgi, ļoti pareizi strādāt. Bet vai pārējā pasaule tam pievienosies? Nu, tādā ziņā mēs vispār varētu teikt, nu, no klimata neutralitātes viedokļa, nu, ko Latvija rada 0,002% no kopējā emisija apjoma šiet pasaulē, vai ne? Nu, mēs jau zaļi un tā. Jūs aktualizējāt jautājumu par pētījumiem. Nu, tad man jājautā Ilitai Bengai, nu, kādi mums ir pētījumi, kas tomēr stiprina, nu, tā teikt, pārliecību par to, ka zaļi, tas ir nenoliedzami. Es atvainojos un izmantošu to, ko Edvards Kušners ir teicis vienā konferencē citā sakarā. Mums ir jāizvēlas, kā mēs mirsim. Un tā ir atsauce, man liekas, uz viens cits finanšu institūcijas tēzi. Edvards, es atvainojos, ka es izmantoju šo, bet šī, man liekas... Vai ir kausa saucieniem uz lūpām par zaļo kursu vai savādāk? Labi. Elita, es dodu vārdu jums. Ko mums saka pētījumi, kādā veidā jūs varat kliedēt nu, šīs bažas, ka tas viss tā populisms, mēs esam iešāvuši sev kājā un tā. Vajadzētu mikrofonu arī dzene ieslēgt, es redzu, ka jūs runājat, bet tur noteikti ir tāda podzīme. Jā, ir. Attiecībā par pētījumiem, es gan teiktu tā, ka saistībā tieši ar ekonomiskiem jautājumiem un kā šie zaļie kursi ietekmēs reāli lauksaimniekus. Nu, pagaidām mūsu institūtā pētījumu, uz ko es jums varētu atsaukties, nav. Mēs vairāk esam skatījušies uz to, kā lauka attīstības programma pašlaik un nākotnē varēs ietekmēt šo kursu un noteikti ietekmēs. Bet jautājumā par to reāli, kā tas būs un cik tas izpaudīsies, man liekas, iepriekšējais LLKC konsultants jau mazliet parādīja to situāciju, ko nozīmē saimniekot bioloģiski un ko nozīmē saimniekot konvencionāli. Un ko mēs redzam, kad es vairāk domāju par to, kā mēs varētu
vairāk finanšu līdzekļus izmantot, nu, tā racionālāk domājot par riskiem. Un varbūt vairāk domāt par riska apdrošināšanu, jo klimats ietekmē lauksaimniekus vistiešākajā veidā, un arī, man liekas, visi lauksaimnieki ir pārliecinājušies, ka katrs gads nāk aizvien savādāks un ar savādākiem izaicinājumiem, vairāk graudkopiem tieši. Un, kā jūs redzējāt, mums tieši graudkopības saimniecības ir tās lielākās un eksporta spējīgākās, un izaicinājumi tur būs aizvien vairāk. Un, manuprāt, šeit vairāk būtu jādomā par risku apdrošināšanām un tādām lietām, jo tas, kad klimats mainās un, kā šeit lauksaimnieks teica, nu, ko tad mēs tur un ko tas maksās, nu, tā tas ir tur bez tā, kā Kušneri kungs teica, jau, nu nav jau izvēles, nu. Notiek tas, kas notiek, jautājums, ko mēs te visā darīsim. Man tikai vairāk uztrauc cits jautājums saistībā tieši ar patēriņu, jo mēs saražojam produkciju, tā produkcija, kas ir bioloģiskā, ir, protams, dārgāka, ar to jārēķinās, protams, ir būtiskas zināšanas, jo var tomēr samazināt arī izmaksas šajā gadījumā, bet jautājums ir par patēriņu, un vai mums vajag tik daudz ražot, un kas to, ko mēs saražosim, pirks. Jā, paldies. Gan par pirktspēju, gan saražot to. Paldies. Es tad gribētu varbūt Lienu iesaistīt arī dzen šai sarunā. Nu tad kāda ir jūsu atbilde uz Eiropas Savienības? Nu, es nezinu, vai tā tiešām ir kaitējusi pati sev? Nu, kaut kādā veidā, nu, definējot, ka zaļais kurs lauksaimniekiem tā ir tāda ieviešama lieta. Lauksaimnieki saka, ka varbūt viņi kļūst nekonkurētspējīgi pret citu reģionu ražotājiem, kā jau te arī kungi pieminēja, jo galu galā, nu, visa ekonomika un viss bizness lielākoties ir tāds globalizēts. Un, nu, tad tas elites pieteiktais jautājums arī par to, vai, nu, zaļā kursa virzītāja spēka, kas tad ir galvenais? Vai tas tiešām ir patērētājs, vai tā ir vienkārši, nu, tā teikt, globāla dienas kārtība, citiem vārdiem caur tādu likumdošanas rāmu tas izpaužas. Ko jūs, Liena, par šo sakāt? Jā, labdien visiem. Labdien. Jā, kopumā Eiropa, nosakot šo zaļo kursu, viņa noteica kopumā visā Eiropā. Un Latvija uz šīta fona izskatās ļoti labi, jo, ja ņemtos pamatrādītājs, ko viņi ir izvirzījuši zaļajā kursā, kas ir minerāla mēslu samazinājums, antimikrobrālo līdzekļu samazinājums, bioloģisko platību palielinājums, tad Latvijas tā fona kopumā izskatās labi. Un tad ir jautājums par to, kā mēs paši Latvijā uz vietas ieviešam šos pasākumus, lai vairāk virzītos tiem mērķiem un tiem izaicinājumiem, kaut vai par piemēru ņemot to pašu bioloģisko lauksaimniecību, kas ir milzīgs potenciāls, arī skatoties no eksporta puses, kur būtu pieprasījums un būtu noiets. Tikai, protams, jau daudzās šajās prezentācijās pieskārās pie tā, kad ir jādomā par to, lai būtu ekonomiski pamatot, kā celt šo te produktivitāti un to visu īstenot. Tā kā es nedomāju, ka Eiropa iešā uz kājā, bet tā ir iespēja, ko arī Latvija var izmantot, jo Latvijā ir potenciāls to darīt un īstenot, ir tīpaši attiecībā uz bioloģiskās produkcijas ražošanu. Labi. Kas tur vēl? Jā. Nē, nu man bija, nu, jautājums redzēt, nu kā, mēs par to runājām, kā par tādu, nu kā lai saka, zaļais kurs ir tāda objektīva nepieciešama lieta, nu dažādos kontekstos. Mēs to tā kā saprotam, un vārdos tas vienmēr izskatās drusku labāk nekā varbūt dzīve. Ja, nu man visu laiku neatstāja šī sajūta, ja tā drīkst teikt. Bet man varbūt jautājums Edvardam Kušneram, ko man liekas arī faktiski nāktos uzdot jebkurā gadījumā likumsakarīgi, ja mēs runājam par draudiem. Varbūt mums tomēr ir jārunā par iespējām. Edvard, varbūt jūs varat minēt, un tas ir no skatītājiem piemērs, kas tad būtu varbūt tie reālākie Latvijas ieguvumi, ja mēs šo zaļā kursa nosacījumus tiešām spētu ieviest tādā apjomā un tādos termiņos, kā tas varbūt ir definēts lielajos politikas dokumentos. Parunāsim par ieguvumiem, jo par šo, man liekas, mēs runājam bieži vien ārkārtīgi maz.
Jā, es domāju, vispirms jāsāk ar iegūmiem un pašu Eiropas Savienību, jo te bija tāds apgalvojums, ka Eiropas Savienība tiks šauj savu kājā, tas ir apzināts lēmums, manuprāt, tieši pretēji, jo Eiropa ir pazaudējusi ievērojumu daļu savas ietekmes pasaules ekonomikā un tieši zaļais kurs ir tas mēģinājums atrast jaunu, jomu, kurā Eiropa ir salīdzinošā priekšrocība. Eiropas uzņēmumiem tomēr ir tehnoloģiskās priekšrocības daudzās zaļajās tiksim, nozerēs un tehnoloģijās. Un cieši konkurence te ir tieši ar Ķīnu. Jo ķīnieši arī lieliski sapratuši, ka globalizācija un pasaules tirgus iekarošana ir tas veids, kā viņi redz savu attīstību, un viņi ir ļoti aktīvi iekļaujušies zaļajā kursā. Man reizēm cilvēki saka, nu kā, nu ķīnieši taču noteica, ka klimata neitrāls būs 60. Gadā, tad viņi vēl kā sastē. Nu, zinot Ķīnu, ka tur visu vada vienu partiju, tad ja Ķīna pateica un komunistiskā partija pateica 60. Gadā, 60. Gads būs. Ja Eiropas Savienība pateica 50. Gads, nu varbūt būs 55. Arī. Ja? Tāpēc ķīnieši te nevajag novērtēt pa zemu. Un tā ir globāla jauna līmeņa cīņa par ekonomisko ietekmi. Latvija ir daļa no Eiropas Savienības un tā ir mūsu interese, lai Eiropa tomēr šajā cīņā uzvar. Tas ir pa tādiem lieliem rāmiem, kas runā, kas attiecās uz Latvijas iespējām. Es domāju tā, daudzas krīzes ekonomiskās. Latvijas ekonomika sākot ar Krievijas krīzi, kad viņi tur bija 98. Laikam gadā, ir pārdzīvojis ļoti labi, tāpēc, ka mūsu uzņēmumi ir ārkārtīgi elastīgi. Atšķirībā, piemēram, no Igauņiem, kas iekļaujās globālajās piegājušu ķēdēs, mūsē ir tāda individuālai pasūtījuma izpildīta. Es runāju par ļoti plašu rūpniecības sektoru. Es tik precīzi par lauksaimniecību nepateikšu. Un šī mūsu spēja ļoti elastīgi pielāgoties, viņa var teikt, ir ģenētiskais kods Latvijas biznesā. Šobrīd, mainoties nosacījumiem, mums pavērās bezgalīgs daudzums iespēju, jo transports, enerģētika, tā pati pārtiks ražošana, visas ar oglekli saistītais, jebkas, visa digitalizācija. Tās visas ir jomas, kuras ir tās modernās jomas. Būtībā zaļš un digitāls ir tā jaunā formula Latvijā digitālā jomā. Mums jau ir mikrotīkls, miljārdu vērts uzņēmums, mums ir citi spēcīgi uzņēmumi. Mēs varam ļoti daudzās jomās turpināt iet uz priekšu un aizpildīt visādas mazas nišas pasaulē. Tas nav tā, ka tagad visi tur ražosim, nezinu, elektroauto. Nē, Latvijas biznesi spējas tieši tās mazās nišas aizpildīt. Un tās ir ļoti daudzas mazas iespējas, bet nozares, plašas nozares, kas pavarās tagad ar zaļo kursu visā pasaulē, prasa, kā ēst, prasa jaunas tehnoloģijas. Un tur ir iespēja tieši inovatīvajiem uzņēmējiem iet iekšā. Lauksaimniecība ir drusku cits stāsts. Te ir vienkārši atbildes, domāju, pārtika, pasauli būs aizvien vairāk izsalkus pēc pārtikas, klimata pārmaiņas vienalga notiks mazākā tempā, viņas neapturēs nākamajā gadā, un tas, manuprāt, garantē iespēju visiem pārtikas ražotājiem dzīvot pietiekami labi, tikai paskatīsimies, kāds būs pieprasījums pēc dažādu veidu produktiem, jo man arī būtu komentāri par šodien dzirdēto par veco produktu tirgu un to, ka vai tiešām nākotnē kviesas raps, teiksim, turpinās būt kā dominējoši. Mm-hmm. Paldies par jūsu īsu atbildi. Es gribu jautāt lauksaimniekiem, nu, zemniekiem, jā, tā teikt, ar stāžu. Kādus ieguvumus jūs redzat? Nu, priekš manis, es teikšu tā. Kur jums kad, ir tā sajūta? Te jā, būs. Zaļais kurss nav tas, ka jāskatās tikai vienā virzienā. Latvijai jāskatās uz to, lai mēs nevedam prom un nevedam atpakaļ, pārstrādājot to produkciju šeit uz vietas. Mm-hmm. Tad tas zaļais kurss priekš Latvijas ir izdevīgs. Un tieši par to arī runājam. Jo es esmu tālāk no centra, jo es esmu tālāk no Eiropas centra, jo man prātīgāk būtu pārstrādāt visu šeit uz vietas, jo ir lieta, jā, ļoti labi atvest no Turcijas, bet ja cilvēki zina pilsētā arī, ka ir zaļais kurss, ir Latvijā ražots, tas daudz vairāk popularizē tieši to zaļo kursu. Un, jā, bet nu, jautājums, vai ir pietiekami daudz zemnieku, nu, teiksim, tajā lauksaimniecības ekonomikā Latvijā, kas domā līdzīgi, nu, kooperācija, protams, joprojām ir neizmantota iespēja. Jums ir milzīga pieredze pārstrādē, bet ne visi ir gatavi, tā teikt, nodrošināt šo pilno ciklu. Nu, tā teikt, audzēt vai ražot, pārstrādāt, fasēt un, es nezinu, eksportēt vai patērēt uz vietas. Visi to nebūs gatavi darīt. Bet visiem tas arī nav vajadzīgs. Ir arī lielās kompānijas, kas nodot, ir arī graudu audzēt, tur nav teikts, ka nevarēs audzēt graudus.
Nē, par to nav runa. Jā. Jautājums ir tikai, vai mums tās pārstrādes kapacitātes, nu, ņemot vērā šajā kontekstā, mums būs pieteikami daudz. Jo mēs runājam par tādu un šitādu finansējumu lauksaimniekiem, ekoshēmu 1, ekoshēmu 2, 3, 4. Nu, paši dzirdējāt, ko Riga un Krieviņi tur stāstīja. Bet par pārstrādes nezinu, kā tad mums līdz šim ir gājis. Tātad tas ir jāattīstā. Tātad tas ir jūs attīstīsiet? Es attīstīšu. Tā ir jūsu iespēja. Kur jūs redzat jūsu ieguvumus? Nu, tā kā es esmu ierakumi abās pusēs, esmu gan, no, no. gan graudkopis, gan piena ražotājs. Piena nozarē šīs iespējas redzu visvairāk būtiskākas, jo tā pirmkārt ir kooperācija. Kooperācija padziļinātu pārstrādi, jau nākošā trešā līmeņa kooperācija, kur mēs esam latviešu kooperatīvas, piena kooperatīvas, piena ceļš apvienojušies ar EPM Igauņu kooperatīvu, un tiek Igaunijā būvēta pirmā starpvalstu kooperatīvu ietvaros modernāka Eiropas piena ražotne ar labu pievienoto vērtību, kur šie produkcija tiks izplatīta ārpus šī reģiona. Un tā ir tā iespēja, ko pievienoto vērtību un stabilitāti nodrošināt esošām piena saimniecībām. Jo no noslēpums piena nozare Latvijā slīd uz leju katru gadu un šogad vēl vairāk. To pierāda Latvijas datu centra dati, jo nu, nav nekas jauns. Graudkopībā tomēr tā ilgstoši tā vidējā rentabilitāte bijusi krietni labāka un komfortablāka šiem ražotājiem nekā piena nozarē. Jo piena nozare, salīdzinoši ar pat pārējām lopkopības nozarēm, ir ar vislielāko fondu ietilpību un vislēnāko fondu atdevi. Un neviens, nu, normāli domājuši cilvēks, varbūt tā nevarētu teikt, negrib 24/7 būt piesiets govī pie astes un atkarīgs no tā. Nu, arī saku, mēs jau esam noslīdējuši pietiekoši zemu, bet rādītāji Latvijā nav slikti, jo piena nozare ir savu potenciāli, tikai jābūt šie piena pārstrādē, kooperēšanās ar augstāku pievienotu vērtību, šos produktus pārdot nevis te pat mīcīties viens otram veikalu tīklā, un pazemoties, bet pārdot ārpus šī reģiona. Mm-hmm. Mīļās dāmas, es gribu aicināt jūs arī zinu teikt savu vārdu par tiem ieguvumiem, kurus jūs redzat, jo mums ir ārkārtīgi svarīgs jūsu viedoklis, ko jūs sakat, Liena, Elita. Jā, pārslēdz, jā. Es vienkārši domāju saistībā ar to, ko minējāt par piena pārstrādi, es domāju, ka tieši tas, kad nevajag konkurēt ar to pašu Krievijas sieru 15 maziem sieru pārstrādātājiem. Ja mēs gribam vietējā tirgu, tad ir jādomā ar kaut ko jaunu ienākt. Tas ir par Latviju. Ja mēs varam pārdot preci par labāku cenu ārpus Latvijas, tad, protams, tas ir iegūms. Un pārstrādātai produkcijai ir pievienoto vērtību. Protams, tam ir liela nozīme, īpaši darba vietu dēļ. Un te ir jādomā arī par to iztikšanu tiem 95 saimniecībām. 95% mūsu saimniecības, kuras ir mazas un vidēji mazas saimniecības, kurām tā attīstība nav tik laba un veiksmīga, jo arī platības nav tik lielas un arī investīcijas nesaņem tik lielas salīdzinoši, kā to saņem lielās saimniecības. Tā ir viena lieta. Tas, kad ir jādomā par to, kā mēs optimizējam pārstrādi, un par to pievienoto vērtību mēs esam daudz runājuši un teikuši, ir tiešām jādomā par jaunām produkcijām, ko var ražot no tiem pašiem miežiem, kviešiem un rudziem, lai mēs varētu konkurēt. Bet jūs saredzat, ka, piemēram, tās nu, iniciatīvas, kas ir saistītas ar zaļā kursa tādu īstenošanu, nu, tādā pārskatāmā nākotnē, varētu būt arī tāds dzinējspēks, kas spētu konsolidēt nu, šīs mazās saimniecības nu, savstarpējai sadarbībai? Vai jūs redzat arī šādu izaugsmes vai attīstības scenāriju? Jā, es domāju, ka tas ir viss iespējams. Jautājums ir pašos cilvēkos, jo mazām saimniecībām noteikti ir jākooperējās. Kooperācija, nu, tiemžēl mums pagaidām it sevišķi mazo
saimniecību un mazo video saimniecību grupā nav tik ļoti veiksmīga, bet tam ir lielas perspektīvas. Viss jau ir atkarīgs no cilvēkiem, kā mēs sadarbojamies un kā mēs to spējam veikt un izprast to nozīmi un to ekonomisko pienesumu katrai tai mazai saimniecībai, ja viņi tur iestājās tajā kooperatīvā. Nu, tā ir tā galvenā ideja. Mm-hmm. Liene, Jansons, kundze, es gribu jautāt arī jums, kādus jūs redzat lielākos ieguvumus un labākos attīstības scenārijus kontekstā? Nu, Latvijā dominē šīs divas nozares, piena lopkopība un graudkopība. Un jāsaka, graudkopībā arī šī kooperācija ir jau ļoti stabila un ilgtspējīga. Un šī nozara jau pati redz, ka ilgtermiņā ir jāmainās, jo var mainīties šīs tirgus tendences, gan attiecībā uz kviesu un rapsu, gan ņemot šo zaļo kursu, tad jau šobrīd viņi domā par jaunu inovatīvu produktu ražošanu un vietējās pārstrādes izveidi, kas kā rezultātā arī tiktu stiprināti šie te vietējie lauksaimnieki, un arī šie lauksaimnieki pāriet uz citu kultūru audzēšanu, kas ir saistīts tieši ar šo zaļā kursa mērķi. Attiecībā uz piena lopkopību, kā jau minēja zemnieki, jā, viņi šobrīd ir tendence, kad iet uz zemi, bet arī tur ir šīs te perspektīvas, šī te sadarbība, kur man ir prieks, ka arī vietējie piena pārstrādes uzņēmumi šobrīd ļoti daudz strādā pie jaunu inovatīvu produktu ražošanu, lai iekarotu jaunus tirgus. Arī mēs no savas puses ministri esam atvēruši šo Eiropas inovācijas partnerības programmu, kas ir vērta tieši uz lauksaimnieku zinātnieku pārstrādes uzņēmumu konsultantu savstarpējo sadarbību, kur viņi nāk kopā un meklē jaunas inovatīvas risinājumus, ko varētu nākotnē ieviest un stiprināt pašus ražotājus šeit uz vietas. Ir ļoti daudz labi piemēri, ko minēt, un ir redzamas šīs te iezīmes, kad jau apzinās to, ka būs pārmaiņas, ka ir jāmeklē jauni risinājumi, tiek meklēti gan piena lopkopībā, gan graudkopībā. Mm-hmm. Liena, tev ir tāds skatītāja jautājums, kāpēc mūsu tajā strateģiskajā plānā tik plaši vai daudz resursu ir atvēlēts tieši bioloģiskajai lauksaimniecībai, ja problēma analīzes tajā sadaļā tā faktiski ir tāda vienīgā joma, kurā Latvijai jau ir labi rezultāti. Nu, citiem vārdiem, te ir nu, tāds jautājums, ko mūsu skatītāji uzdod, ko jūs teiktu? Jā, jo bioloģiskā lauksaimniecība, kā es arī minēju, ja šobrīd mēs gribam iziet eksporta tirgus, arī tas tiek vērtēts, un tad bioloģiskais produkts ir tas, kur mēs varam dabūt šo augstāku pievienoto vērtību, nepavēlt arī piena pārstrādes uzņēmumi. Ja vēl pāris gadus apakaļ mums nebija neviens bioloģiskais piena pārstrādes uzņēmums, tad šobrīd Latvijā jau viņi ir vairāk, un Latvijas veikalu tirgos arī ienāk šis bioloģiskais piena produkts, un ir uz vietas šeit pieejami šie te kvalitatīvie produkti. Kāpēc KLP strateģiskā plānā viņš ir tik plaši aprakstīts? Tāpēc, ka tas arī ir viens no zaļā kursa mērķiem, virzieniem, jo arī pat Eiropas Savienība uzskata, ka tieši šī te metoda pati par sevi jau ir vidēji draudzīga, un tas ir potenciāls, uz ko virzīties. Mm-hmm. Paldies. Es tomēr negribētu izšķīst, tā teikt, strateģiski, taktiskajos plānos, kas sākas 23. un beidzas 27. Gadā, kas, protams, nu, no taktiskā viedokļa ir vistuvākais laiks, kādā jūs varat vienkārši rēķināt, no kāda nauda, no kurienes nauda, kā mainās tirgus, bet man negribētos pazaudēt, tā teikt, nu, to zaļā kursa, to horizontu, tāpēc es varbūt Edvardam Kušneram vēlreiz dotu vārdu. Kāds ir redzējums vai vīzija par to, kādi tad mēs izskatāmies tieši lauksaimniecībā, nu, kā klimata neitrāli, bez, tā teikt, ekoloģiskās pēdas nospieduma vai iespējami ar mazu ar šo. Kāds Kušner kungs ir šis redzējums par to, kāda ir šī lauksaimniecība pēc nākamajiem, nu, 20-30 gadiem, varbūt 2055. Ja reiz mums ir, nu, tā teikt, tas parādījies. Citiem vārdiem, ja mēs tagad izvēlamies, kā mēs mirsim, jautājums, kā mēs dzīvosim, kādi mēs izskatāmies tad? Nu,
Es domāju, ka šis jautājums vislabāk tomēr atbildēt ir kādam lauksaimniecības ekspertam, nevis centrālai bankai, kurai bieži mīl paprasīt receptes. Un šis teiciens, jāizvēlās, kā mēs mirsim, tomēr es gribu, ja jau viņš tik bieži tiek pieminēts, to teica investīcija banka attiecībā uz to, ka apzinās bankas, cik daudz aktīvu būs jānoraksta. Sakarā ar to, ka viņi vairs neatbildīs jaunajai zaļajai pasaulē un tie pamatā naftas un ogļu aktīvi. Līdz ar to banku sistēma ir gatava ciest arī liels zaudējumu šajā procesā. Bet es domāju tā, mēs šobrīd arī runājām par tirgu, kurš ir vecais. Mēs runājam par ekonomiku, kur ir tāda, kāda viņa šodien. Tad mēs runājam par nākotni un sakam, neiet kopā piemēram turka produkcija Latvijā. Protams, jo tās lietas nemainīsies ātri. Bet horizonts šo pārmaiņu, viņa noteiks pirmkārt jau oglekļa iecenošana. Tajā brīdī, kad pamazām banka sāks prasīt visiem saviem klientiem ziņot par oglekli un par citu veidu piesārņojumiem jūsu biznesā, jūs gan paši iemācīsieties, gan arī finanšu sektors labāk sapratīs, kuras no lauksaimniecības aktivitātēm ir cik tīras un cik atbilstoši zaļajai politikai. Tas būs tās ļoti nepatīkams, es pieņēmu sarežģīts, bet ļoti nozīmīgs izglītojošs process. Savā ziņā oglekļa higiēna būs kaut kas līdzīgs, kā veterinārās fitosanitārās prasības, ko jūs labi pazīstat, kā saka, atbilstat tie, ka tirgu un neatbilstat netiek tirgu. Tāpat būs arī ar laiku ar oglekli un citiem piesārņojumu veidiem. Un es nevaru tagad pateikt, kuras no kultūrām ir cik tīras. Es zinu tikai to, kad runājot ar ekspertiem, pieminēt bija tāda frāze, ka izskatās, ka ziemas kviešu rapšu pāris ir salīdzinoši no visām Latvijas audzētajām kultūrām viens no oglekļa netīrākajiem, un ka iespējams, ka tur vairs tik labas perspektīvas nākotnē nebūs. Bet tas nav, nenozīmē, ka nākamo gadu kaut kas mainīsies. Tas būs pakāpenisks un arī saprātīgs process arī no banku puses. Bet tātad pirmām kārtām tātad šis pārmaiņas iezīmēs tas, cik tīrs jums ir biznes, un pieņemsim tās pašu minerālu mēslu lietošanu. Nu, es lieliski zinu, ka ir zemnieki, kas ļoti rūpīgi rēķina un smidzina uz lapām tā, lai nekas neaiziet. Cits vienkārši, kā saka, no maisa izber rudenī pirms Lietuvām. Faktiski tas nozīmē, ka tā saimniekošanas tehnoloģija un tās izmaiņa bieži vien būs izšķiroša, nevis tikai tas, ko jūs stādat. Un otra lieta ir, es domāju, gan valsts interesēs, gan arī no zaļiem kursam atbilstošāk, ir dažām vertikālā integrācija. Nevis mēs kaut ko izražojam, teiksim, produktu izēvielu un aizsūtam kuģī prom, bet mēs tiešām viņu pārstrādājam maksimāli šeit. Tas mazina gan to transportēšanas oglekļa izmešu, ko vēlāk arī nāksies rēķināt iekšā, gan arī tas atbilst mūsu ekonomiskajiem interesēm. Tad vairāk lokāli piesieta, pilnīgāka ražošana un atbilstošiem tīrajiem ražošanas principiem. Kuras kultūras, nu tur kungi un dāmas, es neesmu, kā saka, nav runa, tādā mana izvēle. Nav runa par kultūrām. Faktiski ļoti labi atbild uz manis uzdoto jautājumu, jo es tāpat gribēju jautāt, vai tas nozīmē, ka mums daudzas tādas tradicionāli iegājušās vai audzējamas vai ražojamas lietas iespējams, nu tā teikt, noskrien no trases, tikai un vienīgi tāpēc, ka ir netīri produkti, citiem vārdiem, nu, bez tās digitālās transformācijas, ko nozīmē šī zaļā transformācija. Un tad tas atkal kaut kā noved pie tā, ka mums vienā brīdī tas ziemas kviešu un kas mums tur rapši, tur nu, šīs pāris, ja kas ir tas netīrais, būs pēkšņi vienā brīdī tā kā nu, tabū vai pēkšņi tas būs deficīts. Un tad, nu, interesanti, kā jūs raugāties uz šādu skatījumu, ka jums varbūt nu, turpmākās savas dzīves laikā, nākamo 10-15 gadu laikā, varbūt, ka vispār būs jāatsakās no daudz, kā jūs līdz šim esat darījuši. Un būs jādara lietas, par kurām jūs šobrīd nezināt pilnīgi neko. Kā jūs uz šo skatāties? Esat gatavi? Es domāju, zaļā transformācija. Te vairāk ir jautājums par ražošanas kultūru kā tādu, par tehnoloģiskām lietām. Vai tas ir mēslojuma precīzi lietošana? Ne, vispār bez mēslojuma. Bez mēslojuma vispār varat? Bez mēslojuma? Protams, ka var. Nu, tad uz priekšu. Tikai jautājums, kas viņu te nopirks. Raža būs daudz, daudz zemāka un arī nekvalitīvāka. Par to es stāsts. Tāpat kā, teiksim, nu, vai tad tu nevar iztikt bez sviesta uz maizes? Nu, protams, iztiks. Nu, protams, ka var, jā. Ņemam cūku taukus no bez maizes arī var iztikt, varbūt, vai ne? Jā. Nu, par to jau varētu būt runa. Bet iet runa, vai, teiksim, ražošanas tehnoloģijā, teiksim, vai tiek agriķīmiskā kartēšana veikta? Vai mēslojuma devas tiek aprēķinātas? Vai mēslojuma mašīnas precīzi strādā?
Tas pats attiecās arī par augaizsardzības līdzekļiem. Mm-hmm. Kā viņi tiek lietoti? Ar kādu precizitāti? Tā ir tikai kultūra. Tā ir paša mūsu izpratne un attieksme pret dabu. Un nevienmēr tas, protams, ir labi. Un te ir kur tiekties. Mums katram savā saimniecībā. Bet, kā es teicu, bieži vien cilvēkam parastam no malas izskatās tas savādāk. Jo tā ir tomēr specifiska nozare. Tas nenozīmē, ka es mazdārziņā pats kaut ko rušinos un sēju, tad es arī, protams, pārvaldu visu šo agrobiznesa jeb agrokultūras nozari kopumā. Jo sabiedriskā doma ir viena lieta, bet konkrētais agrobiznesa ir, protams, ir izdzīvošana. Šī izdzīvošana un zaļā, labā vidē, nu, arī nodarbinātība laukos. Nu, mums jābūt ir trakiem, lai mēs savu zemi, kurā mēs, kas mums pieder, uz kuru dzīvojam, uz kuru strādājam, viņus abeigtu, vai arī savus lopus, teiksim, turētu slikti, vai viņus, ar viņiem slikti apietos. Jo sabiedrībā bieži vien, ko dzirdams, ir piemēram, pa miglotāju, ieraugu miglotāju, nu, indes. Nu, indes ir žurkām un pelēm atvainojiet. Mm-hmm. Medikamenti cilvēkiem, lopiem, dzīvniekiem arī ir indīgas vielas. Nu, par to ir stāsts. Manas tabletes nederēs tev, un tev tavas tabletes man nederēs, piemēram. Ja? Mm-hmm. Tā ir kopējā attieksme pret tehnoloģiju, pret sabiedrības izpratni, pret šo nozari. Mm-hmm. Ko jūs sakat par zaļo transformāciju? Jā, es pilnīgi piekrītu tam, ko teica par tehnoloģijām, ja, kas ir ieviests saimniecībās, bet es teikšu tā, ka to zaļo kursu visu papildinās pieprasījums un ēšanas kultūras maiņa. Arī. Ja iepriekš bija vajadzīgs sviests uz maizes, tad tagad ir vajadzīgs proteīna pulveris glāzē. Tas no kukaiņiem, jā. Nu. Jā, un kaut kas no kukaiņiem. Jā. Un te tas zaļais kurss arī mainīs pieprasījumu ar apsim, kviešiem, jā, jo būs audzēsim to, ko pieprasīs tirgus. Nu, par ko arī maksās. Bet, un ja produkcijas cena būs liela, tātad algu līmenis ceļās, produkcijas cena arī ceļās. Tātad subsīdijas nav esošais vairs Eiropā. Un tad tas ir brīvais tirgus. Tad ir daudz vieglāk dzīvot. Un nav teikts, ka lauksaimniecība paliek subsidēta. Es atrunāju par provokāciju. Mans jautājums bija tāds, vai jūs būtu gatavs pilnībā pārslēgties no tā, ko jūs darat šobrīd, uz to, ka jūs audzējat, es nezinu, sienāžu siseņus un vēl kaut ko, un tur viņus veikums. Ja par viņiem maksā mierīgi. Vai Kolorādo vabolis. Vienalga, ko kaltēt, ko pārstrādāt. Interesantāk dzīvot būs. Jā. Nevar neizmantot mūsu, tā teikt, konferences skatītāju uzdotos jautājumus, un viens ir adresēts tieši Elitai. Vai jūs prāt, vai mēs spējam paši saražot pietiekam daudz izēvielu pārstrādai, ja neskaitām pienu un graudus? Citiem vārdiem par nu, tad šo kultūru vai produktu diversifikāciju vai portfeli, kāds mums Latvijā ir, vai jūsprāt, ar to mums ir jāapmierinās vai mums pietiek? Jā, nu pamatā ir graudi un piens. To mēs ražojam pat trīsreiz vairāk nekā mums Latvijā tad būtu nepieciešams. Bet attiecībā par dārzeņiem varētu teikt, ka tos vajadzētu daudz vairāk. Nekā mēs to saudzējam pašlaik. Gan augļi, gan dārzeņi mēs eksportējam daudz lielākos apjomos, nekā mēs, nu, teiksim, patēriņš ir lielāks. Te gan ir jāsaka arī ar vēl vienu lietu, kad mūsu pircējs ir izlepis, un mēs esam pieraduši pie importētiem citrus augļiem, kurus mēs patērējam diezgan daudz, ļoti daudz ir arī ievestā produkcija no Polijas, te ir atkal jautājums par cenām, kāpēc poļi var saražot par lētākām cenām, kāpēc mums ir dārgāks un tā tālāk, bet augļi un dārziņi tiešām mums ir nepietiekošā daudzumā. Tāpat tās arī cūgaļi mēs varētu audzēt vairāk, un mēs esam audzējuši vairāk, bet te ir atkal cenas, cūku mēris un citas lietas. Bet jā, patiesībā Latvijai ar savu produkciju, ko mēs ražojam, pilnīgi mierīgi var paēst un paliek pāri un varam eksportēt, nav problēmas. Ir atsevišķas
teiksim, produktu grupas, kurās vajadzētu palielināt šos apjomus. Mm-hmm. Paldies. Nu, par citas augļiem tur vienkārši, vai ne? Agrāk mandarīna Ziemassvētkos, nu, kurš gan negrib Ziemassvētkus katru dienu, un tad, nu, tur mēs esam, kur esam. Bet jautājums Kušner kungam arī dzen no mūsu skatītājiem, ja jūs pieminējāt oglekļa iecenošanu, un te ir mēģinājums tiešām apjaust tādas nākotnes perspektīvas, tātad, nu, noteikti būs arī tādas oglekļa kvotas, kas būs vai nu uz vienu saimniecību, vai pret saimniecībā izmantoto hektāru, vai arī parādīsies oglekļa nodokļi. Nu, skatītājs jautā, vai tā būs. Nu, jā. Man atbilde ir jā. Man ideja ir, nav idejas, tāpēc, ka ir dažādi scenāriji iespējami, un tā ir gan Eiropas Savienības, gan nacionālā politika, kā mēs nonākam. Daudz runā, piemēram, par taksonomiju, ka nu, Brisele uzrakstīs murgāņas dokumentus, lai sasniegtu, teiksim, šo klimata pārmaiņu novēršanas mērķi, ka tur ir daudz muļķību. Es teiktu, tā taksonomija vispār varēja nebūt. Citās pasaules valstīs ir vienkārši ir mērķis uz 50 vai citiem gadiem piesim klimata neutralitāte, noteikti oglekļa izmešu samazināšana. Daudzviet tas ir atstāsts piemēram finanšu sektora ziņā, ka bankas pašas izvēlēsies, kādu ceļu iet labāk. Eiropas Savienība izvēlējās to regulēt kopīgi, lai visiem tomēr vienot un saprotams spēles noteikumi. Tāpēc, teiksim, šī metode, kāda tiks izvēlēta, viņa ir atkarīga no tā, kā Eiropas Savienībā vienosies paši politiķi savā starpā. Un, ja mēs ejam, teiksim, dažkārt ar karogu, mēs esam pret visu, tad visdrīzāk mēs atsitīsimies procesu pašās beigās, ka tur franči, vācieši fiksi sainvestēs, uztaisīs sev visu kā vajag, jo, kā saka, termiņš pienācis nacionālā politika, tāpat visur ir 4 gadu cikls, un latviešiem izrādīsies, ka pietrūks naudas. Tāpēc es jau sen aicinu tomēr šo procesu taisīt ļoti pakāpeniski un valdībai daudz skaidrāk nodefinēt spēles noteikumus, kādus mēs gribētu redzēt pa sektoriem, pa nozarēm, un laika ziņā sadalīt. Un tad arī mēs redzēsim, vajag vai nevajag mums vienu vai otru nodokli. Bet tā, lai pabaidītu cilvēkus, es varu pateikt, ka nu, starpbanku zaļināšanas tīklā, kur ir pasaules lielās centrālās bankas, un arī Latvijas banka ir iekšā, tur gan ķīnieši, gan arābi, gan amerikāņi, tur ir tāds scenārijs par oglekļa cenām. Tad uz 50. Gadu oglekļa cena varētu būt ap $700-800 par tonnu. Tas ir tāds globālais vidējais aritmētiskais. Eiropa it kā veido savu sistēmu, tas varētu arī būt savādāk. Bet jūs rēķināties, ka šobrīd bija 30, pacēlās uz 60 eiro par tonnu, un sākās viss tā jēdzika gan enerģētikā, gan citās jomās. Un enerģētikā ir jāteic, tas nav tikai zaļais kurs, kas to izraisītu, ir daudz arī starptautiskās politikas. Bet tas, ko es gribu teikt, ja mēs tiešām ieraudzīsim šādas oglekļu cenas, un viņas vai nu caur nodokli, vai caur kādiem tirgus mehānismiem parādīsies preču cenās, tad mums nebūs daudz no šiem jautājumiem šodien apspriedām, jo vienkārši tajā brīdī preces maksās pilnīgi citā līdzsvarā, un šis jaunais līdzsvars arī noteiks to, ko pirks, ko nepirks, ko ražos, ko neražos. Jo mēs šobrīd zinām noteiktu cenu līdzsvaru, kurš ir balstīts uz šī brīža ekonomikas loģiku. Mēs zinām, ka tur, teiksim, maize ir lēta, bet melnie ikri dārgi. Ja? Pēc 20 gadiem mainīsies tas, kas ir lēts un kas ir dārgs, pateicoties tai skaitā šai oglekļa cenošanai. Bet precīzi, kuru mehānismu izvēlēsies starptautiski, un Latvijā es pateikt nevaru, būtu labi, ja visā pasaulē būtu vienots mehānisms, tas būtu ideāli, jo tad būtu vienot noteikumi, bet es domāju, ka ticamība, ka tas notiks, ir 0,1%. Mm-hmm. Paldies. Es tieši gribēju par šo jautāt, vai daļa lauksaimniecības un zemnieku netransformēsies arī par, nu, par tādiem oglekļa kvotu mākleriem, nu, ka patiesībā varbūt nemaz nevajadzēs baigi tur kaut ko audzēt vai ražot, ja jums būs pietiekami liela saimniecība un jums pietiekami zaļa ekonomika pēc būtības, vienkārši tirgosiet savus oglekļa kvotus, dzīvosiet zaļi. Nu, varbūt, kā jūs uz to raugāties, tas ir iespējams? Es domāju, ka nav iespējams. Ja mēs ar Mārtiņu Cimermanu tieši par šito diskutējām pirms konferences sākās. Ja? Viņš teica, tagad tās cenu izmaiņas ir tādas, ka daudziem varbūt tiešām ir interesanti pat domāt par šo. Nekustamā nodokļa, īpašuma nodoklis un visi pārējie nodokļi liks tomēr darīt, ražot un kustēt. Tas tikai kaut kāds oglekļa tā piemaksa vai kaut kas nedaudz mainīs to tirgu, bet strādāt vajadzēs. Vajadzēja Romā strādāt un tagad vajadzēs strādāt. Mm-hmm.
Nu, Kušnāk kungs pieminēja tādu finanšu dimensiju, vai ne? Un es atsaukšu atmiņā teicienu, kas no citas valodas pārnes latviešu valodā skan tā, tā teikt, jebkuras izprieces par jūsu naudu, protams, jebkurā laikā. Parunāsim par naudu. Jūs redzat šim arī nu, finansiālu segumu, nu, lai īstenotu šādus ambiciozus mērķus, un droši vien, ka te mēs runājam ne tikai par to finanšu kapacitāti, kas jau varbūt ir jūsu rīcībā, un jūs esat gatavi šīm te pārmaiņām, bet mēs runājam par visu lauksaimniecības industriju, un, nu, tā teikt, naudas apjoma, kas droši vien kā motivējošs elements ir iebūvēts tajā, lai mēs tiešām spētu pārkārtoties un būt zaļi. Kā jums ir sajūta par maku? Pilnīgas skaidrības nav absolūti nekādas. Bet tāda jau nekad nav bijusi. Par to jau ir tās, un tāpēc šobrīd jau vairāk iet runu par tādām vīzijām, par baumām, par nojautām, bet nav jau šīs... Par ko baumo? Ko Rīgā runā? Ko laukos runā? Nu, ko laukos runā, ja, nu, tas bija tas pats. Ko, pa ko baumo? Tā klusiņām. Ko baumo Latgales pusē? Kurzemes pusē neko nezinu. Neko nezinu? Saprot, ka būs lieli mēsli. Jautājums tikai, cik lielus mēs viņus paši mācēsim definēt. Jo, nu, un ja tu tur esi iekāpts, tad sēdna nečivini. Ja jo salīdzinoši pret Eiropu, nu, Latvija varbūt grūti pateikt, tik zaļā krāsā viņi var krāsot. Bet tas, ka Eiropa apmēram lielu daļu arī eksportē pārtiku, arī Latvija eksportē, un, protams, tā ir ekonomika, kas ved arī naudu atpakaļ. Un es domāju, ka tas arī daudz ko izteiks. Kurš tirgū paliksies, kurš spēs kaut pielāgoties un spēs tām jaunajām definētajām, kuras nav skaidrs, tam, nu, kuras vajadzētu būt definētajām lietām, ražošanai investēt un kaut ko darīt. Jo mēs šobrīd tikai uz emocijām. Man nav skaidrs, kā tas viss veidosies. Līdz ar to arī par banku finansējumu. Es saprotu tā, ja jaunais projekts, teiksim, banku izpratnē zaļā kursa ietvaros neatbilstīs zaļajam kursam, tad banka finansējumu nepiešķirs. Nu, tad citas lietas pavisam savādāk varbūt veidosies. Mm-hmm. Bet kā tas būs? Man liekas, ka arī bankām tas vēl nav skaidrs. Aldi, ko jūs sakat? Nu, piemēram, vakar man bija saruna ar Luminor bankas pārstāvjiem, jā, un tad, kad es runāju par zaļo kursu, jā, par nākotnes projektiem, par visu, tad tā galvas māšana bija straujāka nekā tad, kad es runāju vienkārši par kaut kādiem aizdevumiem un visu pāri. Tas arī rāda to. Vienkārši tad par jebkuru aizdevumu, par kuru būtu runājis tāpat, tagad vienkārši jāpiekarina pāris vārdi klāt zaļais kurs, ilgtspēja, klimata pārmaiņas. Droši vien, ka piekarināt vēl nepietiks, vajadzēs vēl visu to plānu un oglekli un tehnoloģiju, visu to vajadzēs. Un par ko baumo Latgalē? Par ko baumo Latgalē? Šodien nevar baumot, šodien mīnus 27. nē, nu, tā plašākā kontekstā nav jau runa par šodien. Es tieši par šo nu, zaļo ekonomiku, lauksaimniecības transformāciju, nu, šīm lietām, kā tie zemnieki jūtas? Ja? Nu, redzat, ka ir kaut arī atbalsts nākotne, ir mazām saimniecībām, jā, tomēr ekonomika rāda savu un diezgan grūti būs precīzi ar tādu modeli, kāds ir Eiropai atbalstīt Latvijā mazās saimniecības. Mm-hmm. Par to baumo. Jo, ja nebūs mazajām pārstrādes, es atkal atgriezīšos, jā, pārstrādes un sapratnes no pircējiem, nekas tur nebūs no tiem cilvēkiem. Lauki paliks tukšāki. Ne, nu, pagaidām tas laukums izskatās diezgan tāds nesakārtots. Jūs sakat nedrošību un neziņu, tas ir numur Jā. Viens. Jūs sakat pircēji, nu, mēs redzam, ko rāda šī brīža patēriņa dati, protams, šajā brīdī. Un mēs, protams, runājam par augošu tendenci, ka tas bio, eko un viss pārējais ir pieprasīts. Dabā, man liekas, ka tie cipari mazumtirdzniecībā uzrāda kaut kādas citas lietas. Mazākas nekā varbūt mums gribētos. Es nezinu, man šķiet, ka daudz tie elementi, kas ir saistīti, piemēram, to pašu patērētāju uzvedību vai ražotāju spēju pārkārtoties vai sapratni par to, kurā virzienā jums doties, daudz kas nav atrisināts. Pārstrādi, jūs sakat, tā vēl ir tikai jāveido, arī tās faktiski nav. Jūs sakat uz Igauniju, man liekas, nu, tāpat uz Igauniju jāved. Ja? Jūs, tas nav nekāds te nultais kilometrs, nekādā veidā nesanāk. Bet varbūt mīļās dāmas, kas vairāk nu, vai tuvāk politikas veidotāju kabinetiem ir. Jūs varat kliedēt mūsu kungu bažas par to, es atvainojos, lietošu šo vārdu. Lauksaimniecībā tā var mēsli, ja? Jeb kā jūs teicāt?
Kāds bija tas jūsu lietotājs? Tā arī varētu būt. Tā arī, tā varētu, tāda ir nojauta, tādas ir baumas. Vai jums ir atbildes, nu, kaut kādas puslīdz saprotams, uz, nu, kompasa adata rāda zaļo virzienu, jo tas nevis uz ziemeļiem, bet uz zaļo. Bet attiecībā par visu pārējo, vai jums ir kaut kas tāds, ko jūs lauksaimniekiem varat teikt šajā brīdī? Jā, grūti saprast, ko kungi domā mēsli, ja, bet visu pēdējos divus gadus mēs esam daudz ar lauksaimniekiem diskutējuši. Jā, lauksaimniecība ir viena no tām nozarēm, kas, protams, tiek finansēta. Šobrīd ļoti daudz no Eiropas Savienības ar šo te finansējumu šīm dažādām programmām. Un mēs ar Eiropas Savienību esam no 2004. Gada, un šobrīd, protams, tā maksājuma sistēma, kāda bija līdz šim, viņa mainās. Un tas ir tas, kas lauksaimniekiem ir jāsaprot. Ja grib turpināt šos, saņemt šos Eiropas Savienības maksājumus, tad viņiem ir jāpārvērtē šī sava saimnieciskā darbība, jo tas atbalsts, kas turmā būs pieejams, viņš būs pieejams uz šiem te konkrētiem zaļā virziena mērķiem. Un šīs programmas, kā jau Rigonda rādīja, ir gana daudz un gana plašas, un ne visas ir tiešā veidā tieši tikai uz šo zaļo kursu, bet arī uz ekonomisko pamatojumu, lai tiešām saimniecībām kompensētu šos te zaudējumus, kamēr viņi pamazām pāriet uz šo te virzienu. Turklāt ļoti daudz ir arī šī te šobrīd 2002. Gadā būs pieejama šīs te investīcija programmas, kas vērstas tieši uz šo tehnoloģiju nomaiņu, ko jau minēja zemnieku saimniecību kotiņu, kas viņiem ir pats būtiskākais. Un arī tieši lielo saimniecību grupā kā reizi ir šis te virziens vairāk domā par šo vides mērķi, vairs netik daudz par to ekonomisko, kas bijis līdz šim, kombaini traktori, bet tieši šiem te agregātiem, kas veicina šo zaļo mērķu sasniegšanu. Jā, protams, grūtāk būs mazajām saimniecībām, bet arī par viņām daudz ir domāts un meklēti risinājumi. Un tur, protams, viens no šiem te ir tieši šī te kooperācija, viņa savstarpējā sadarbība. Tā kā kungiem ir arī bijis pieejami šie te ministrijas mājaslapā ievietotie kalkulātori, kuru jebkurš saimnieks ievedot informāciju par saimniecību, var redzēt šī sava saimniecības situācija pēc 23. Gada. Mm-hmm. Paldies, Liena. Jums, varbūt, Elita, jūs no savas puses arī varat pievienoties mums ar savu to skatījumu, atbildot uz to, kas šeit izskanēja par to, kurā virzienā šī transformācija visticamāk notiks, lai varbūt kliedētu dažu lauksaimnieku bažas. Nu, Elita, joprojām ir mums pieejama vai Elita ir atslēga? Jūs esat. Cik jauki jūs redzēt? Sakiet. Attiecībā par subsīdijām, es atceros jau daudz gadus atpakaļ, paši zemnieki teica, nebūtu subsīdijas, būtu labāk dzīvot. Bet, ja nav subsīdijas, tad visā Eiropas Savienībā. Jo mūsu zemnieki, es domāju, ir ļoti konkurēti spējīgi no tāda viedokļa. Ko man gribas teikt, par ko nebūtu jāpaidās tiešmaksājumi, kā ir, tā bija un paliek. Jautājums ir vienkārši par tām prasību izpildēm, jo aizvien vairāk, kā jau dzirdējāt Krieviņas kundzes prezentācijā, ļoti daudzas prasības, kas kādreiz bija kā paaugstinātas, tagad jau skaitās kā, nu, kā esošas un par tām vairs papildus līdzekļi nekādi netiks doti. Es vienkārši tagad, kad nu, paskatījos, kāda mums ir situācija tieši ar lielām, teiksim, ļoti lielām saimniecībām, tepat starp mums Baltijas un Skandināvijas valstīm, tad jāsaka tā, ka Baltijas valstu lielās saimniecības, tās, kas ir ļoti lielās saimniecības, ir ar ļoti lielām platībām, pat trīsreiz lielākām nekā Zviedrijā, Somijā, un sasniedz. Mums tā darba ražība ir tāds klupšanas akmens, par ko jādomā. Un šajā gadījumā es domāju, ka varēs arī jaunajā programmēšanas periodā attīstīties, jo ir paredzēti pasākumi un atvēlēti līdzekļi. Jautājums vienkārši, ka, nu, cik jauki, cik labi un kādi būs nosacījumi pēc tam iestrādāt ministra kabineta noteikumos, kādas būs prioritātes, kādas būs aploksnes jau katram no grupām. Bet teikt, ka neko nevarēs, es domāju, ka tā jau nu nav. Un nebūs, jo tomēr 2,4 miljārdi, tā ir pietiekoši liela naudas summa, un
citās nozarēs par tādām naudām pat var nesapņot. Tā kā es domāju, ka nav tik bēdīgi. Un tas, ka varbūt ir šajā brīdī tāda neskaidrība un teiksim, varbūt nav skaidrs, kādus finanšu līdzekļus varēs dabūt un kas par to būs jādara un kādas saistības jāuzņemās. Tas ir vienkārši laika jautājums, kad, tad, kad ar laiku ies jau gan programma labāk sapratīs, gan visas tās detaļas, tad arī būs labāk. Tā ka es domāju, ka nevajadzētu tik ļoti par to satraukties tagad. Paldies, Liena, arī par jūsu komentāru, bet nu, tā kā druvā minūte dārga un pulkstenis rāda 12.56. Tas nozīmē, ka mums tā kā droši vien jāpavalk drusk tāda sarkana svītra. Nu, zemsīrs izteiks, man ir bilance beigās tagad. Ja? Nu, tur skaitījām trīs stundas iepriekš. Es varbūt gribētu dot vārdu Mārtiņam Cimermanim, kurš mums ir pievienojies šeit mūsu tiešsaistes studijā. Nu, tev bija iespēja klausīties un dzirdēt, tā teikt, visu, ko mēs te darījām, blakus. Un tu esi veicis arī zināmas piezīmes. Kas rakstīts uz lapas? Kādi galvenie secinājumi? Ko mēs paņemam līdzi šodien kā tādu ceļamājies? Nu jā, nu īsti teicu, godīgi, ar tik lielu interesu reti, kur pasākumu pats esmu klausījies katrā runātājā, jo man liekas, viss bija tāds nu, tieši pa tēmu, jo arī pats esmu mazais zemnieks un arī tās sajūtas ar to, kāda būtu nākotnē, ir visu laiku nodarbina prāta. Un tas viens teikums, varbūt arī, ko Kušner kungs pieminēja, tāda ir īsta mācīšanās no nākotnes. Jo tas, man liekas, tad, ja tāds kopsavilkums ir skaidrs, ka mēs vēl nezinām, kāda tā nākotne būs, bet tas, ka viņa būs savādāk, tas ir skaidrs. Mm. Un man ļoti patīk, ka tie varbūt arī, ko Liena reli teica, ka Latvija izskatās ļoti labi. Latvija ir elastīga, mums tā elastīga ekonomika, un mēs arī mērogziņā esam ļoti elastīgi pieredušies, ka mūsu iespēja būt elastīgiem, mainīgiem ir pašlaik. Es maz sajūtu no Edgara teiktā, ka tā ir vēl mūsu iespēja, bet nenokavēt, ja franču vācieši izdarīs pirmie, un tad mēs iesim pakaļ un maksāsim daudz dārgāk. Ja, un protams, ka pasaule būs badā, pasaule būs joprojām izsalkus, ja, jautājums ir par Eiropas konkurētspēju, bet tas ir tas, ko Igils teica, vai mēs esam visā Eiropā vienādi, vai mēs arī, nu, lai nav atkal kaut kādas citas valstis, tur jaunās, vecās un tamlīdzīgi, jo šeit arī mēs jau citos pasākumos jūtam, kad ir vairāk prasība, kad ir vienādas Eiropas zemnieku nosacījumi, Un tad arī vienādi nosacījumi pret tiem, kā man komentāros lasīja, pret ievesto produkciju, lai nav tās valsts, kas var darīt kaut ko lētāk, savādāk. Bet no Edvarda teiktā atkal par, ko es pieskicēju aptilku oglekļa iecenošanu, es beidzot diezgan skaidri sapratu, kāds varētu strādāt. Kaut gan tas ir tāds varbūt tikai ļoti mazas ieskicis, bet tagad es redzu Holandē, kur bija ganāmpulkiem jāsamazina lopu skaits, vienkārši brutāli jāsamazina, tāpēc, ka viņiem jau ir CO2 kvotas. Tātad jau ir kvotas uz saimniecību. Vai uz hektāru zemes, un skaidrs, ka arī tur jau runā, vai būs nodokļi, vai būs šīs kvotas, kad man kā saimniekam būs jāsāk saprast, kas man ir izdevīgi ražot, ko man nav izdevīgi ražot. Un jā, tas man liekas, ir tas, kas šīs īsās pārtiks ķēdes, ko kotiņu saimnieks arī Aldis iezīmē ļoti skaidri, nevedam ārā, nevedam atpakaļ, mēģinam vairāk pārstrādāt uz, jo izskatās, ka transports tiks ļoti sadārdzināts, jā, tie lielie kilometri. Arī viss, tas viss, un līdz ar to mums kā lauksaimniekiem ir ļoti kompleksa tā situācija, skatīties gan transporta jomā, gan to, ko ražojam uz hektāru zemes, kādās zemēs ražojam, ko ražo. Es teiktu, esmu pozitīvs par to iespēju, ka mēs varam pārtiku ražot. Vēl ir neskaidrs tas klients, tas, ko Igils teica. Jā, ja tev ir skaidrs klients, kurš pasūta, es gribu no tevis tādu pienu, mēs diezgan skaidri mākam norientēties vai kviešu tādā kvalitātē vai tamlīdzīgi. Pašlaik ir tā, ka tas lielais pārmaiņas spiediens nāk caur lieliem Eiropas kursiem, stratēģijām. Tu, Edvards, teica arī, kurš mēs pieminēja par šīm stratēģiju izmaiņām. Nu, pašlaik izstāsta, ka tā stratēģija sāk jau ieviesties reālos plānos. Un tas, ko Elita ar Rigonu tas stāstīja, kad tas, kas kādreiz bija izvēles priekšmets man darīt, nedarīt, tagad būs obligāti. Jā, un līdz ar to man ir skaidrs, ka tās pārmaiņas būs. Latviešiem jāsēžās kopā, jo Elita teica, nav pētījumu, pietrūkst zināšanas. Mēs kā konsultanti arī redzam, ka šīs metodes par augsnes auglībām, kā dabūt labākas ražas, arī strādāt ar mazāk, varbūt minerāli mēstiem vai tamlīdzīgi, tas ir viss jāiegult zinātnē. Mm. Jā, tā kā no vienas puses es redzu milzīgu darba lauku, bet ceļš iezīmējās diezgan skaidrs. Nu, varbūt tas
bišķi satrauc, ka laiks ir maz. 30. Gads, kā tu pats teici, ir klāt. Tas ir klāt. Praktiski mums jau 23. Gads jau ir, ka mums jau jāsāk šīs jaunās prasības jau fiksēt savās saimniecībās. Jā, maksājuma sistēma jau tam tiks pakārtot, tad 23. Gads laiks sagatavoties. Jā, faktiski tas ir nākamgad. Jā. Paldies visiem, no manas puses ļoti interesanti. Ir ļoti daudz materiāla tiešām rīcībai tālākām diskusijām ar mūsu zemniekiem un pašiem savā starpā arī. Paldies. Es no savas puses vēlos pateikt milzīgi paldies visiem mūsu diskusijas dalībniekiem klātienē gan arī attālināti visiem mūsu šīs dienas lektoriem. Protams, arī cilvēkiem, kas komentēja un uzdeva savus jautājumus šīs konferences laikā. Protams, liels paldies Namutēviem Latvijas lauku konsultāciju centram un arī Mārtiņam Cimermanim. Bet šī nav vienīgā konference, jo nākamā ir 9. Un pēc tam ir, man liekas, tur ir atsevišķi slaidiņš. Bet es teikšu tā, paldies, ka bijāt šajā dienā kopā ar mums. Turpiniet sekot, ieguldiet savās zināšanās un ticiet man, nav cita scenārija dzīvē, kā izdzīvot. Paldies un uz tikšanos.